Dienas vidū Vērmanas dārza bērnu rotaļlaukums ir sestdienai neierasti tukšs. Šeit spēlējas tikai daži bērni. Nav labi sajūta, kad iežogot teritoriju. Tas... No, bērni to nejūt? Bērni, es domāju, ka bērni nejūt. Parku apsargā desmitiem policistu, un tā teritorijā tiek ielaist tikai lesbiešu, geju, biseksuāļu, transpersonu un viņu draugu apvienības mozaika atbalstītāji. Pārējiem ieeja Vērmanas dārzā ir liekta. Man vajag uz to lēt pačurāt. Tad es drīkšu tagad te čurāt uz jums, jo jūs man nelaižiet tur iekšā. Aptuveni 300 pasākuma dalībnieki runā pārsvarā lietuviešu, igauņu, skandināvu un angļu valodā. Notiek gatavošanās gājienam. Tāpat laikā otrs pusžoga sāk pulcēties pasākuma pretinieki. Aptuveni 100 protestētāji dodas gar Vērmanas dārzu skandējot No Pride, tādējādi izsakot savu attieksmi pret šo draudzības gājienu. Jau pēc brīža pie Vērmanas dārza pulcējas aptuveni 1000 cilvēku, kas sauc skaļus saukļus, svilpj un rokās tur bībeles un plakātus ar uzrakstiem. Ir centieni uzsākt dialogu, tomēr tas nesanāk. Abas puses ir pārliecinātas par savu taisnību. Priekš kā jums vajag izrādīties? Ko jums tas dot vispār? Ko jums dot? Jums labāk? Šajā ziņā man arī nav. Tie ir atbildes. Gan gājienu dalībnieki, gan protestētāji uzskata, ka par notiekošo atbildību jāuzņemas pašvaldībai. Protams, ka tas ir vairāk satricinājis cilvēks, nekā tas ir bijis iepriekšējos gadus. Tā kā tiešām, acīm redzot, deputātiem izdevās panākt to, ko viņi vēlējās. Tas ir drusku pārspīlēt. Ir attiecīgā komisija, ko vadīja Grinbergkungs. Un šīs komisijas darbība bija tāda vienreiz atļaut, vienreiz aizliegt. Kamēr protestētāji pie Vērmanas dārza skaita lūkšanas, tikmēr draudzības dienas dalībnieki smaidīgi un apmierināti dodas plānotajā gājienā. Tas tiek pavadīts ar skaļiem saucieniem un svilpieniem, tomēr nekādi konflikti nenotiek. Policistu ir daudz un viņi visu uzrauga. Pretēji domājošo šoreiz ir izrādījies vairāk nekā mēs bijām domājuši, viņi ir arī organizēti. Tādēļ šobrīd, teiksim, policijas rīcība ir tāda, ka pārtraukt, teiksim, šo protestu mēs varētu tikai ar spēku un līdz ar to izraisīt varbūt ļoti asu reakciju. Policijas uzraudzībā gājiens virzās gar Saktas puķu tirdziņu, kur gājienu dalībnieki paspēja nopirkt ziedus un apsveikt savus draugus. Daudz skumjākām acīm gājienā noraugās lido darbinieki, kuri dienas lielāko daļu pavada garlaikojoties, jo ieejas durvis atrodas slēgtajā zonā un apmeklētāji ielaisti netiek. Elizabetes iela ir slēgta. Gājienu neizdodas apturēt arī ar dieva vārdiem. Gājiens atgriežas Vērmanas dārzā. Uz svilpieniem akcijas dalībnieki atbild ar gaisa skūpstiem, tā vēl vairāk uzkurina protestētājus. No malas šķiet, ka pūlis ir kā saniknot zvērs, kuru ieslēgtu būrī apsargā policisti. Pēc gājiena apvienības mozaika pārstāvi paziņoja, ka nākamgad Latvijā draudzības dienu gājiens rīkots netiks. Galvenais pasākums – Baltijas valstu praids – nākošgad notiks Lietuvas galvaspilsētā Viļņā. Līdz Jaundzemes, Aivars Baltmans, Rojas Rants, LNT.